Latvija man nozīmē mājas, vietu, kur atgriezties un justies labi. Latvija ir manas dzimtās mājas, un es ļoti priecājos un lepojos, ka es tieši šeit esmu dzimusi. Lai cik skaists zemes nebūtu redzēts, vienalga man sirds velk pie Latvijas, un es ļoti priecājos, ka es šeit dzīvoju. Vispirms Latvija man nozīmē manas dzimtās mājas. Šeit ir mani senči, auguši, dzimuši, vecāki, es un arī bērni. Un tā ir viskaistākā vieta pasaulē. Latvija man nozīmē mājas, salīdzinoši mazs attālums līdz vecākiem. Šeit strādā mans brālis, arī māsa. Latvija pirmām kārtām man saistās ar mājām, ar cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā, ar cilvēkiem, ar kuriem tu vari sarunāties dzimtajā valodā. Tev nav jādomā, kādā mēlē tu runās, kādus vārdus lietos. Tā ir savstarpējā sapratne un, diemžēl, arī dažreiz nesapratne, bet tas viss pieder pie dzīves, un tā ir Latvija. Man nozīmē daudz, ko tā ir man tēva zeme. Te esmu dzimis, esmu augus. Latvija man nozīmē dzimteni, zaļu zemi, labklājības oāzi. Man Latvija ir mana tēvzeme, man dzimtā zeme. Es te dzīvoju visu savu gadu, un tā nekad neesmu izbraucis no tās un bijusi ilgāk prom. Vairāk kā 3 dienām nekad neesmu bijis. Priekš manis Latvija ir kaut kas tāds, ko es nekad neaizmirsīšu un vienmēr glabāšu savā sirdī. Es novēlu, lai arī kādi vēji pūst, vienmēr tiecies uz priekšu. Gribētu novēlēt Latvijai godīgumu, atklātību un sapratni. Ne tikai, lai mēs paši savu to visu darītu, bet arī kaut kur augstākajās aprindās. Daudz laimes. Es varu novēlēt daudz laimes dzimšanas dienā. Es novēlu Latvijai saglabāt savu latviskumu un visiem latviešiem kļūt latviskākiem un neaizmirst pie savām saknēm. Latvijai novēlu gudrus, izglītotus, mērķtiecīgus cilvēkus. Un Raini tekstiem runājot, mēs būsim lieli tik, cik mūsu griba. Latvijai visi droši vien jau ir vēlējuši spēku, veselību un visu to, ko jau vēl. Bet es gribu novēlēt Latvijas cilvēkiem beidzot izvēlēt tādu valdību, kas pašiem ir tīkama un laba. Tāds ir mans vēlējums. Es novēlu Latviju dzīvot mūžīgi. Latvijai dzimšanas dienā es novēlu čaklus, talantīgus, gudrus cilvēkus un negausties par to, kas nav, bet priecāties par to, kas mums ir dots. Latvija!